tie nav stāsti, tas ir realitāte. Vajadzēja maijā noslēgt regulāro sezonu, vajadzēja ietrināt play-offu, lai nebūtu jūnija algām. Tam kaut kādu pirti vēl kaut ko, mēs 8 džeki vai kaut Nē, kas. tu nevar, tev jāpiedāvā vēl kādam. Obligāti viņi atnāk, tev viņi jāņem. Te, ka basketbolā līdžutējs Es vispār spēlē lielāku neteiktu lomu. basketbolā, es domāju, Iedomīgi esat kaut kādi neiekļaujoši. Šito triku arī izspēlē. NBA gadījumā man šķiet nav starpība hotdog ēdu Ņujorkā vai Filadelfijā. Viņi jau joprojām nav pārstājuši tiesāties FIBA ar Eurolīgu. Viņi vienkārši viņi ir panākuši. Striker is on the move. He cuts inside. He dribbles past one defender. He's heading towards the box. He shoots. Goal! I'm in heaven when we're out together dancing cheek to cheek. Derek! Sveiciens basketbola draugiem, Go 3 punktnieks ir atkal klāt, un kamēr Kaspars Dvīnskis mēģina iekarot Everestu, nezinu, kalnu virsotni gluži ne, bet pakāja laikam šobrīd, mēs turpinām runāt par basketbolu, un te ir nopietni vīri sapulcējušies, lai par to runāt. Protams, Toms Prāmnieks sākuši ar sevi, mums par basketbolu tomēr jārunā, un tad te arī divi kungi, kurus mēs ikdienā dzirdām arī strādājot pie mikrofoniem. Go 3 translācijās. Raimons Zepes un Guntars Jonāns, kurš nevienu epizodu nav pagaidām plānojis izlaist. Pagaidām cītīgi, jā. Kungi, prieks jūs visus redzēt. Atgādinu, mums ir arī draugi. Mums ir Heineken 0. Es atļaušos arī tev saskandināt. Es nezinu, kāpēc 0? Mēs tā nospēdām, kāpēc 0? Tāpēc, ka tas varētu būt pagaidām tavs esam 3 punktu metienu, 3 punktu procents tavēs. Tas ir visticamāk manējais process. Trīnīšos. Kungi, basketbola tēmas mums ir diezgan daudz sakrājušās tagad un īstenībā diezgan karsts laiks ne tikai šeit studijā, bet arī kopumā basketbola pasaulē. Es piedāvāju iet cauri secībā no hierarhijā zemākā turnīra. Bet, laikam, emociju ziņā iespējams augstākais notikums pēdējā nedēļas nogalē. Latest? Nē, Latestam, es domāju, Latvijas līga. Latvijas LBL mēs pieskarsimies druscītiņā citā prizmā šim visam pasākumam caur, bet Viļņas Rītas ir tie, kas ir izcīnījuši FIBA čempionu līgas titulu, apspēlēt Atēnaiku, un turklāt arī tas viss notika arī ar papildlaiku. Palīdzību varam arī paskatīties, kā tā spēle bija, jo tomēr no dramaturģijas viedokļa laikam viss bija salicies lieliski, bet es gribu sākt ar pirmo lietu, ko man liekas, es redzēju basketbola čatiņā iekšā, ko tu biji ierakstījis, ka Rītas patiesībā ir atkārtojuši kaut ko tādu, ko Latvija ir izdarījusi jau iepriekš. Jā, kaut kā pat neticam, ka lietuvieši nebija vinnējuši. Latvieši 2008. gadā Barons taču arī vinnēja, toreiz arī tāpat cits nosaukums bija FIBA Europe Cup vai Euro Cup, viens no tiem. Bet toreiz arī tas bija pēc spēka 3. turnīrs, Barons uzvarēja, atceramies to Final Four ar tukšajām tribīnēm. Šeit arī Badalonā īstenībā bija tā labā ziņa, ka lietuvieši sabrauc kaut 2000 atbraukuši. Pretējā gadījumā tie pusfināli varbūt izskatījās tā mazliet bēdīgi. Bet fakts, ka Rīts ir jebkurā gadījumā tikuši pie uzvaras turnīrā, kurā diezgan solīdi nosaukumi tagad jau arī pretī. Es teiktu, ka tur tāds gandarījums pavisam noteikti var būt Lietuvas galvaspilsētā šobrīd. Žēl varbūt, ka tas ir tagad, nevis pēc 2 gadiem, kad teorētiski NBA Europe varētu būt, un caur NBA Europe varētu šī viena vieta uz, 2 teorētiski vietas uz NBA Europe projektu nākamajā gadā izspēlēties, tad varbūt vēl papildus, bet uz kontinentālo kausu gan ir nopelnījuši Rītas biļeti sev. Paga, bet tas NBA Europe, tas tiešām notiek? Teorētiski viņi ir izziņojuši. 2007. 2008. gada sākuma sezonas ir izziņots. Es tam ticu mazāk kā citi, bet nav izslēgts, ka tas turnīrs notiek. Bet kas viņā spēlē? Tad izstāstiet to īso rezumē. Tā īsi baigi. Man vajag īsi, jo mums ir daudz, ko runā šodien. Labi, tātad šobrīd, kur mēs esam šodien, tad droši vien jāstāsta tā ir. Tātad ir NBA identificējis 12 vietas, 12 lokācijas, kurās viņi vēlas redzēt klubu. Tās nav tur šobrīd pēc tās NBA uzstādījuma staigājošas lokācijas, tās ir 12 permanentas vietas, kurās viņi pārdod frančīzes. Tāpat kā NBA šobrīd viņi runā par paplašināšanos uz Sietlu un uz Las Vegas, tāpat arī viņi tās 12 vietas identificējuši Eiropā.
Viņi ir izziņojuši intereses apkopojumu par šīm vietām starp starptautiskiem investoriem, kas ir gan lielās investīciju firmas, gan tur arī kaut kādi turīgāki cilvēki, kuri individuāli ir gatavi iesaistīties kaut kādās daļās tajā visā. Viņi ir saņēmuši diezgan daudz intereses par to visu, bet tās ir tā saucamās non-binding intereses, kas nozīmē, ka tu tikai pasaki, ka tev interesē, bet tas nenozīmē, ka tev nekāds pienākums. Tas, principā, tev atver sarunām. Un tad tie piedāvājumi ir, attiecīgi viņi tās licences pārdod, jo tad tu iepērci shares saucamajā NBA Europe projektā, un tad ir tās 12 pamatvietas, kas ir tie 12 shareholderi tam nosacīt. Tur vēl nāk klāt 5% FIBA Europe, un tad tur vēl 50% ir pašam NBA. NBA arī 50% no visas peļņas tur paņemt, tas tur jau ejot tādā dziļākā analīzē, bet pēc būtības šobrīd viņiem vajag nolikt reālu biznesa plānu, kurš viņiem līdz šim brīdim nav eksistējis. Tāpēc pirms pāris dienām viņi ir iznāca publiski ar komentāru, ka viņi ir gatavi pirmajos gados investēt 3 miljardus šajā līgā. Tieši dēļ tā iemesla, ka investori ir norādījuši, ka, kā tev rēķina, ja tu skaties no tāda biznesa viedokļa, tev rēķina komandas vērtību. Tas ir principā tev EBITDA, un tad ir tas multipliers. Ja mēs skatāmies sportā kā tādā, tas multipliers parasti kaut kur ir starp 10 un 15. Tātad tas ir tavu viena gada EBITDA, tas ir tavu viena gada peļņa, ja ienākumi reizināti ar, piemēram, 12 vai 15. Tad tā ir tā kluba vērtība. Tas nozīmē, ja tu rēķini... Es pamazām sāku nedaudz pazust tajā visā, bet es turu, tur ir dziļāk, bet tu tici tam visam. Es tam neticu līdz galam, tāpēc, ka joprojām nav nekādi tādi aprēķini, kas parādītu, ka viņi spēs to naudu investoru atpelnīt, bet tas fakts, ka viņi tagad ir pateikuši, ka pirmos 3 gadus ir gatavi ieguldīt 3 miljardus, tas nozīmē, ka klubiem kaut kāda drošības spilvens ir, teorētiski tiem jauniem franšīzu īpašniekiem, bet tajā pašā laikā tev ir jāparāda, ka tu arī pēc tiem gadiem, kad tie 3 miljardi beigsies, spējas pelnīt, un tā kluba vērtība nekritīsies. Tur ir jādomā nevis caur sporta prizmu šajā gadījumā, ir jādomā caur jebkura uzņēmuma kotāciju biržā, piemēram, caur tādu prizmu. Un tas man neiet kopā šobrīd. Mēs drusku vēlāk nonāksim pie tiem algu sarakstiem arī basketbola Eirolīgā, kas tur arī saliekās ar to visu kopā. Bet šis būs atsevišķs projekts. Ir divas opcijas. Principā viņi dzīvo pašu savu dzīvi šobrīd ar FIBA strādājot kopā. Ir otra opcija, kurā Eirolīgas shareholder, tas nozīmē nevis visas 20 komandas, bet 12 komandas, kas ir tie shareholder pamati, kas šobrīd spēlē, kad viņi apvienojas uztais 24 komandu līgu, bet tur arī ir savu sarežģījumu, jo viņi vēlas, lai šīs komandas tad attiecīgi pērk arī licences. Tas nozīmē, ja tu esi Barcelona vai Fenerbahčs vai Panathinaikos un nāc ar visiem saviem faniem vēsturi un principā vienīgo pievienoto vērtību, tad jaunajai līgai pēc būtības, viņi to saka vienalga maksā 500 miljardu par licenci un arī kļūst par shareholderu un plus vēl atdot 50% no peļņas. Šobrīd Eirolīgas klubi paši ir īpašnieki, viņi sadala visu peļņu savā starpā. NBA saka, 13 sadala, pareizi. Jā, 12 šobrīd jau CSKA jau, lai arī shareholders, bet šobrīd nav aktuāls. Un attiecīgi tad domājot uz priekšdienām, tas nozīmē, ka nevis tie 13 klubi visu, ko nopelna sadala, kas pēdējos gados patiesībā, lai kā mēs tur kāds gribētu kakāt virsū Eirolīgai, bet tā finansiālā puse ar katru gadu izstāsta vien labāk. Un šobrīd viņiem būtu pēc tās būtības, tad, apkopojot to ieņēmumu daļu, apvienojot to ar NBA, viņiem būtu puse automātiski jāatskaita NBA īpašniekiem, jo NBA ir NBA īpašnieki, tie ir klubi īpašnieki. Tātad kā peļņas daļa. Un viņi operē tikai ar to otru pusi, ar to, kas ir tie, tur es pieapaļoju līdz 50%, tur tie procenti atšķiras, bet aptuveni tie klubi dabūt, kas NBA projektā spēlētu Eiropā 45% tikai no ienākumiem. Neizklausās. Tā ļoti tāds tas man liek domāt, ka ir ļoti daudz riska faktoru, lai tas varētu arī nenotikt. No biznesa viedokļa kaut kas tur varētu arī nesaiet, kā vajadzētu, kā sanāk. Bet labi, no sportiskās puses. Viņas Rītas izcīna titulu. Tad pieminējām otrā komanda no Baltijas, kas to ir izdarījuši. Jā, Lietuviešiem pirmais tituls. Lietuviešiem pirmais, otrā komanda no Baltijas. Ceļam atkal gaismā. Lietuviešiem gan ir Eirolīgā tituls. Gan NASK arī ir Eirolīgā tituls. Tad mēs varam skatīties vēl tik sanāk, bet es domāju, to laikam arī esmu bijis šajā saulē. Tāds atzīmēšanas vērts fakts tāds, ka pamatlaikā Rīts reiz nebija vadībā. Tā viņi visi spēli biedzinājos, man liekas, kad -15 vai -20 atspēlē. Un tad uzvarēja papildu laikā. Tā kā, jā. Es domāju, viens ir uzvarēt šādu spēli, tur spēlējot punkts punktā, bet tā sajūta arī tiem pašiem faniem, kas bija arēnā un ar bezcerību sagaidīt otro puslaiku un tad skatīties, kā tu no -20 tuvojies, beigās ir papildu laiks un tu uzvari, tur varētu ekstāzi būt. Es atgādināšu, ka ceturtās sākumā bija -17 Rītas. Ceturtdaļas sākumā. 17 punktus atspēlēt. Kā saka, metiens aizgāja. Viņi tur sametas Lekosis vai... MVP?
Jā, iemet 7, un man liekas, ka 5 viņš iemet tieši 4. ceturdaļā. Jā, iespējīgi atspēlēs. Tā kā redzēs, jo pa vienu jau spēlēt ar Ignas Sirgjuns jau tā neoficiāla informācija, ka viņš jau nākamgad spēlēs Fenerbahčē. Tā kā, un arī zināmā mērā pateicoties, viņam bija kaut kāds tur mačs, neatceros pret ko, kur viņš tur sameta kaut kādu uzvaru nesošo metienu. Bet viņš šis sezonu ir diezgan labi spēlējis. Spēlē, un domāju, ka vairāk spēlētājs savus tādas kartas ir uzlikuši, kas varbūt nākamgad jau kaut kur augstāk. Bet ko šis nozīmē Rītas panākums? Pēc spēka ranga mēs liekam 3. spēcīgākais turnīrs Eiropā. Es domāju, ka tas parāda... Viņi kāp, kur viņi paliek turpat, viņi nākamā sezonu spēlē Eirokosā. Viņam līgums, vairāk gadu līgums ar Basketball Champions League ar FIBA attiecīgi, tad viņi paliek un turpat spēlē un mēģinās aizstāvēt to titulu, bet es domāju, ka tas arī, ja mēs noņemam to sports, ko nostam varbūt skatāmies caur Latvijas prizmu, man liekas, tas ir tādam VEFam. Mēs domājam, kādas reāli ir iespējas VEFam. Pēc būtības, tas budžets, cik Rīts ir, 4 reizes lielāks, 5 reizes lielāks, tas budžets ir pat man šķiet, ka mazāks nekā viens no VF Rīga dibinātājiem šobrīd vēlas savākt uz nākamajiem gadiem. Ja runiet, tas ir tas maģiskais sešinieks. Jā, tas sešinieks. Viņiem ir mazāks, jā? Man šķiet, ka kopējais alga ir kaut kas 4,5 kaut tādas dzirdējis, bet es iespējams es neesmu iedziļinājies, tas ir tas, ko es dzirdēju sarunās, un varbūt arī tas dod tādu cerību, ka ka tev nevajag kaut kāds 10-15, ka tu mierīgi vari spēlēt, un ja pasās Rītas sezonu, viņi nebrauc pāri visiem. Viņi zaudēja 1. kārtā pāris spēles, 2. kārtā, tajā round of 16, viņi zaudēja pāris spēles. Un tā, ka principā tas ir vairāk par to, ka tev ir treneris, starp citu treneris, ja mēs runājam par to kungu, kur tikko varēja redzēt tūplānā arī viņu, starp citu, viņam nebija jābūt Rītas trenerim. Viņi bija vienojušies ar citu treneri jau, mutiski vienojušies, un nebija plāns viņu paturēt starpsezonā, un tas cits treneris nonāca Baskonijā. Galvijātī, jā. Un beigās tā, ka viņam atnāca Baskonijas piedāvājums un Eirolīgas piedāvājums, tad viņi lēma tomēr vienoties par 2 gadu līgumu ar esošo treneru un pasies un lūdzu. Viņš beidzot viņam sajiet, jo tā problēma, kas ar līdz šiem rezultātiem bija tas, ka viņi nevarēja Champions Līgā nekur aizķerties. Beidzot viņi ir ne tikai aizķērušies, bet pat pacēluši un atveduši trofeju mājās. Viena lieta, labi, Rītas, es teicu, ka mēs drusku pieskarsimies LBL situācijai arī. Jo viens jautājums, kas man uzreiz pacēlās, tas gan bija saistībā ar LBL pusfināliem, ne vēl tikai uz Rītas titulu un tam līdzīgi. Kas spēlē Champions Līgā nākamā sezonā Latvijas? Kādi ir kriteriji spēr? Kā tu tur kvalificēs, kā tur nonāc? Tur ir jau atkāpj jau šobrīd. Tur ir reitings. Komandas reitings? Valsts reitings. Un, ja mēs tā skatāmies pēc burta, tad VF Rīga nemaz nebija jāspēlē pamaturnīrā jau vairs šogad, un man šķiet, ka varbūt pat ne pagājušo gadu jau vairs nebija jāspēlē pamaturnīrā. Viņiem teorētiski bija jāsāk... bet šo es zinu, ka noteikti nebija. Šo noteikti nebija. Iespējams, pat pagājušo, jā. Viņiem bija teorētiski jāsāk no kvalifikācijas. Tā, ka tur arī ir kaut kāds atkāps. Rekur Igauni sāk katru gadu no kvalifikācijas. Tur ir lietuviešu komandas vēl divas, kas sāk no kvalifikācijas. Kvalifikācija ir grūtāk iziet cauri, es teiktu, nekā tikt round of 16 nākamajā kārtā. Jo, tās komandas, pirmkārt, tas ir pirmsezona, tu vēl esi tāds nekāds, negatavs. Kā komandai saspēlēsies, un otrkārt tev tur baigi atkarīgs arī kāds tev tas zars pagadās. Labi, bet tas ir valsts reitings, bet komanda, kura tas spēlēs? Jo mums čempioni. Tie pirmā izvēle čempioni. Tu gribi teikt, ka Vefs nav... Valmiera atsaka, Ventspils atsaka. Valmiera, cik es dzirdēju baumas, ka nākamā sezona nebūšot ar budžetu vairs tik skaisti kā šo sezonu. Tās ir baumas, es te tikai baumu līmenī runāju. Vefs pēdējos gads arī nav sāpīgi. Iepriekšējais gads arī, kurš bija 16. kad es ceru, ka tā nebūs. Bet, es arī saku, tās tikai baumas, bet arī Ventspils pēdējos gados visu laiku ir tur. Vai viņiem ir iespēja, Ventspilī savākt to papildus budžetu šobrīd, lai spēlētu? Prasības konkrēts, cik tev jābūt budžetam, kas tev jāliek papīri? Tev vajag garāk soliņu. Nē, protams, ka tev vajag skatīt. Pats kā Vefs šogad mocījās, viņam tāda sezona kā Vefam ar traumām, tas arī vēl jāmeklē tāda, bet tev vajag, tu nevari izspēlēt ar 8-9 spēlētājiem sezonu. Tad tu gribi teikt, ka ja Zeļi uzvar 3. vietas sēriju, teorētiski, laikam, viņam ir priekšroka. Tā varētu būt. Bet tas ir, ja mēs skatāmies tā tīri uz papīra. Tā viņi zvanīs Guntaram Jaunānam, ka jānāk treneru korpusā. Nē. Guntaram Jaunais Andžejs jāmeklē. Tur ir nākamā tā kārta. Teiksim, pirmiem ir pirmā, ja viņi atsaka, tad piedāvā nākošiem, piedāvā nākšanu, tad cik tālu tur piedāvā. Un arī jautājums jau, bet tas jau vienmēr ir tām komandām, tāpēc jau, man liekas, Rīgas Zeļiem arī bija tā iespēja tajā FIBAs čempionu, tajā otrajā, nevis Champions Līgā, bet tur ir tev jāspēlē tā kvalifikācija, un tu viņā netiks, kā tu komandu komplektēs. Ja tu viņu nokomplektēs priekš tās starptautiskās sezonas un netiec viņā,
Nu, ko tad tiem spēlētājiem? To viņi jālaiž Ja, vaļā tur vai gar vēl kaut kas. soliņu vienkārši nevajag. Tur tev vajag garāk soliņu, bet arī nav izslēgts. Es nezinu, tas būtu Gatim Jakovičam droši vien jautājums, kādas ir tās attiecības starp VF Rīgu un Basketbola Čempionu līgu, jo sāka jau VFs ar to, ka noslēdz ilgtermiņu līgumu. Tur bija, es atceros, 3 gadi, un gan jau pēc tam tās attiecības tur ir veidojušās tālāk. Tā ka var būt tikpat labi. Arī VFam ir kaut kādas tiešākas attiecības arī ar Basketbola Čempionu līgu šajā brīdī, un tāpēc viņi nespēlēja kvalifikācijā pagājušo gadu, un tāpēc arī varbūt nākamgad viņiem vienalga būtu pirmā roka ar visu to, ja viņi nevinē. Ok, tad noslēdzot Čempionu līgas tēmu, Latvijas komanda kā čempions vai Final Four dalībnieks ir pilnīgi reāli pēdējā tuvāko, 4 gadu laikā. Mēs to varam saskatīt. Nu, ja VFam Tas ir vienas sezonas. Tā kā ir solīts tuvāko 2-3 gadu laikā, tad mēs redzam, ka par tiem 6 miljoniem tiek runāts, kas varētu būt. Nu, tad skatāmies to tā, ka Rītas ir parādījuši, ka tev nav jābūt starp budžeta līderiem Basketbola Čempionu līgā, lai te varētu uzvarēt. Bet, anyway, tas nav nekas pārcilvēcisks. Tas nav pārcilvēcisks, bet arī tas nav tā recepte tāda. Mēs tagad paņemsim, mums būs, un tad mēs to atkārtosim. Viņiem ir kodols ar lietuviešiem, kurus es domāju, ka viņi varbūt tie otrā vai trešā, teiksim, tāda līmeņi, tie lietuvieši, tie nav tie, teiksim, pirmais, tas, kā saka, tā pirmā porcija, tur, teiksim, nākošā, bet es nezinu, mums jau ar tiem latviešiem vienmēr ir tā, mums tad tiem ir jābūt tiem tuvu izlases, tiem spēlētājiem, principā, kaut kādiem jābūt izlases. Viņi ir dārgi, tu nevari tur, tur grūti, man liekas, ir komplektēt, to sastāvu, lai tu pa tiem 6 miljoniem tiešām tādu, tev jāatrod ir, teiksim, lai tie spēlētāji visi, teiksim, pa to savu naudu arī nospēlē tā kā pa 100%. Tā, lai nav kāds tur pārmaksāts vai vēl kaut kas, un jācer uz kaut kādu, kur tu, teiksim, paņems un kas nospēlēs vēl būt augstāk nekā. Jā, un spēlētāji ilgtermiņa līguma. Bet tas jau arī nav tā kā. Tev ir jābūt arī kaut kādai ekosistēmai. Tas nav vienā sezonā, ka viņi plāno 2-3 gados uzaugt. Nākamā sezonā, domāju, nevajadzētu fantazēt. Es runāju par to, ka tas ilgtermiņā arī notiek, bet tev arī jāaudzē, tev tomēr Rītas ir sacensības, kurās viņi spēlē augstā līmenī regulāri Lietuvas basketbola līgas. Tas nozīmē, ka tie jaunie viņi nāk iekšā, viņi aug arī tādā spēcīgākā konkurencē. Un plus arī tu to kodolu turi, un tad tev ir Basketbola Čempionu līga, kur tu spēlē gadu no gada un spēlē labi un uzvaroši, un vairāk vai mazāk uzvaroši, kas šogad pavisam noteikti, kas arī tiem spēlētājiem iemāca jau kaut kādā līmenī pārkāpt augstāk. Mums varbūt tas ir tas, kas šobrīd pietrūkst un kas mums prasīja jebkurā gadījumā vairāk laika, lai mēs nonāktu kaut vai ar to vietējo arsenālu līdz tam. Labi, man tā ķecerīga ideja, mēs spekulēšu komandu nosaukumu Rīgas VF. Nav varianti viņiem spēlēt Lietuvas čempionātā? Es saprotu, ka ir par to runāts un domāts. Tā kā tā ideja ir pat realizējama. Es domāju, ka lietuvieši varētu arī paņemt VF, kāpēc nē, jautājums, tur ir atkal par izmaksām droši vien. Tur ir lietuviešiem tas ir budžeta grīda, kuru šķiet mums sasniedz tikai 2 vai 3 klubi. To, kas ir minimālais budžets Lietuvā. Un, nelabi, VF gadījumā viņi sasniedz to minimālo budžetu, bet baigā braukšana, viss tas, tur nāk papildus izbraukumi. Latvijas uz Igauniju arī jābrauc. Tur bišķiņi varbūt kaut pāris izbraukumu klāt, bet, ja tu Kauņu Viļņu, man liekas, bišķi foršāk braukt nekā uz Tallinu. Tā personīgā pieredze. Komandas ir lielāks. Skaidrs, ja tev atbrauc Žalgiris, Rītas, tas pats Lietkabels, kas Eirokausā spēlē. Bet tur ir skatītājs var būt vairāk. Neptūns ar Lomiku un Šiliņu. Tā kā. Skaidrs, ka tas čempionāts viņš būtu interesantāks, bet nav jau šobrīd ko piedāvāt Lietuvas līgai. Ja tev ir tas budžets un tev ir konkrētas spējas, es domāju, ka tur ar lietuviešiem var runāt. Viņi varētu uztaisīt savu atklāto čempionātu, paņemt komandu klāt. Jo viņiem jau tur tas lejas gals, viņi jau tur pievelk viņu visu laiku. Tur jau tās komandas pazūd no tā lejas gala. Tur Prienes, tur tas, ko viņi tagad uzcēla augšā. Pagājušo gadu bija tas Gargždai, kurš sezonas vidū pazūd. Tur ir ko pievilkt klāt. Teiksim, tāda viena stabila komanda no Latvijas paņemot, es domāju, viņi būtu tikai priecīgi. Jocīgi būtu, ja VF kļūtu par Lietuvas čempioniem. Bet tas pats ir spēlē un rīts. Nē, es idejas, bet tas pats arī KHL gadījumā bija, jo es atceros, kad Dinamo spēlēja KHL, vienmēr bija uz Keponiem bija tas čempiona Rasī galā, Krievijas čempions. Es iztēlojos, ka Dinamo Rīga uzvar KHL un viņiem iedod tas Kepons Krievijas čempions galā. Gan jau, ka būtu vēl kāds, kas tagad strādāt kaut kur. Suņu murgi. Jā, bet... Jau labāk būtu, ja viņi uzliek tikai NBA, tikai pasaules čempions. Pasaules čempions. Šis man patīk vēl Lietuvas čempions ir pasaules čempions. Ziemeļa reģionā. Ambīcijām jābūt. Kaut kas jāraksta iekšā. Par lietuviešiem runājot, ķeramies tālāk pie temata, kas saucās Basketbola Eirolīga. Arts Abols mans liecinieks, tad, kad bija Latvijas hokeja izlases pārbaudas spēle, es paralēli sakoju līdz Žalgira sniegumam. Pret Norvēģiem, jā?
Jā, es paralēli sakoju līdzi Kaunas Žalgira sniegumam pret Fenerbahčes komandu. Un ne jau tāpēc, ka es varbūt tur utopiski cerētu, ka Žagarkungs dotos laukumā, bet Kaunas Žalgirs un to visu viņa vaibiņu par un ap spēli. Un cerība, lai tā sērija ir turpinātos. Un tajā vakarā tieši arī turpinājās tā sērija. Un Žalgirs, es dzirdēju, ka viņiem ienākumi no spēles, vienas spēles ir, tagad bija play-offā, bija miljons, laikam, no biļetēm. Vairāk. Sezonā bija izreikināts, laikam, ka viņi par regulāro sezonu. Sezonā viņi tuvu pie miljonu nopelna no vienas spēles. Play-offā, jā, Žalgiris ir viena no tām retajām komandām, vai pat nevienīgā, kura nepārdod sezonas abonentos Eirolīgas play-off. Lietuvas play-off viņiem ir sezonas abonentos, Eirolīgas play-offs viņiem nav. Bet kā viņi biļetes ar tirgo, kad var nopirkt vai 5. vai 6. maijā būs spēle, mēs nezinām. Nē, tas bija tāpēc, ka bija atkarīgs arī par ko, par ko spēles. Īsmā kalendārs ir kaut kāda lieta, kas, es domāju, ka ir ļoti Eirolīgai jāpiedomā arī uz priekšdienā. Man tās paralēlās spēles, īpaši, ka bija pirmajā nedēļā, 4. finālos 3 spēles vienā laikā noteikti. Tu gribi skatīties, kādas tu iespējas skatīties. Bet labi, norobežoties no tā, Žalgirim kaut kāda 1,2–1,4 miljonu. Biļetēs tīri eiro. Jā. Tu parēķini, tev ir 80 eiro kaut vidējā biļetes cena, tu sareizini 15,000 un tev valā. Viņi jau vēl arī to, ko nopārdod arēnās. Plus vēl, arēna pieder tai pašai kompānijai. Arēna ir visu apsaimniekošanai Žalgirim, bet viņiem ir atsevišķa juridiskā persona. Tas nozīmē, ka tas ne ir Žalgir budžetā, tas tur ir tā Žalgirs grupa, kas tur, kur arī Londons Lions ir šobrīd iekšā un tad uz turieni attiecīgi tas aiziet. Bet tā arī ir atšķirība. Piemēram, Latvijā, ja tur ir arēna Rīga pasākumam, visi ienākumi pilnīgi no ēdināšanas paliek arēnai Rīga ēdinātājiem. Ja tu, piemēram, pārdod biļetes, ja tu pārdod virs kaut kāda apjoma biļetes, tad tur vēl papildus procents ieslēdzās. Tā biznesa praksa, bet, ja mēs skatāmies tur, teiksim, tādu pasaules praksi, tad arī tu esi ieinteresēts dabūt maksimāli daudz cilvēks gan ar pauzēm aizpildot ēdināšanas servisu, gan uz vietas, tur sabrauc gan no stāvvietām, jo tā ir tā nauda, ko tu nopelni kaut kā organizators. Un Lietuvā viņiem tā, ka pieder arī Žalgira arēna, tad viņi arī nopelna no viss tā, kas tur vēl papildus ir. Bet tā ir atsevišķa daļa, tas nav no biļetēm. Labi, man personīgi, kā es teicu, man Žalgira sērija, protams, sirdīs tuvākā. Es ar Žalgira spēles kādreiz ir bijis. Bet, ja mēs skatāmies uz rezultātiem sērijās, labi, ir 2-2 Panathinaikos Valencija, bet tā arī ir interesantākā sērija dēļ rezultātu vien, vai mēs kaut ko uz šī fona palaižam garām? Man liekas, ka jā. Man liekas, uz papīra. Tu trāpīji loteriju. Jā. No tām sērijām izvilki. Bet es arī domāju, ka uz papīra tā arī bija labākā sērija. Mums skaidrs, ka Žalgirs un Žagars ir pie Fenerbahčes, tad tā sērija varbūt emocionāli ir tuvāk, bet ja no tāda neitrālā līdzteja skatu punktu skatās, tad Panathinaikos Valencija, es domāju, labākā sērija, un tā sērija arī to ir pierādījusi. Pirms sērijas arī jau mēs varam teikt, ka tur būs īstā. Es pirms sērijas teiktu, ka es sportiski vēl domāju, ka Madrida un Hapoels, ka viņi tomēr arī gan pēc tiem budžetiem, gan pēc tiem, komplektācijas ir tādas vislīdzīgākās īstenībā no šitām te. Tur man liekas grūti Hapoeliem tas, ka viņi spēlē tur mazā pilsētā kaut kur un nav pirmo reizi tajā arēnā, nav savas laukuma priekšrocības. Jā, no Olimpiakos bija skaidrs. Es cerēju īstenībā, es kaut kā domāju, ka Monako saņemsies uz vienu spēli paņems, bet tur izstājās, ka emocionāli viņi nebija gatavi to. Kas Žalgiris. Labi, tās pirmās 2 spēles jau bija tādas, it kā varbūt tā rezultāta starpība pat nebija tik liela, cik kaut kā tā sajūta tik un tā bija, ka visur tas Feners, visur viņiem ir bišķiņi tomēr stiprāki, bišķiņi tad meistarīgāki, bišķiņi tomēr kaut kāds tie spēlētāji var tur viens uz vienu kaut ko labāk izdarīt. Bet Feners taču pamatīgi izlēja sezonas beigas. Nevis tā, ka vienkārši bija tur traumas. Bet zin kā, viņi kaut kā iekrita, bet viņi labā laikā izlīd kaut kā ārā saulaicīgi. Un to, ko es jau, man liekas, iepriekšējo reizi runāju, kad viņiem bija tas melīpēsās traumas un daudz uz tiem svičiem tajā regulārās sezonas tur beigās kaut kur krīt iekšā, viņam tas bija, te viņš bija atkal tiešām nospēlēja tā kā top aizsardzības spēlētājs līgā, tur bija kaut kāds epizodes, tur samainās aizsardzības, un netiek tas Francisko viņam garām. Vienreiz tā kā mēģina otrais, tā kā garām nepalaiž, un jau tā spēle, ko viņi vinnēja, tā jau atkal bija tam ar Žalgirim līdzīgi. Viņi, man liekas, ka bija kaut kādā arī 3. 4. pašās beigās tikai izvirzījās pirmoreiz vadībā, un tad tam Tubelim bija tā super spēle, 26 punkti un izlaida to 4. spēli. Viņi būtu noturējuši to papildu laiku, to tur, bet jau
Man liekas, tā nereti ir tā emocionāli sagrūtā komanda, kas izlaiž to uzvaru no rokām papildu laikā, vairs nevar uzspēlēt. Viņi arī sāka labi papildu laiku, bet man liekas, ka tā sērija izcili parādīja, cik liela nozīme mājas laukuma priekšrocībā ir Eirolīgā. Jo es teiktu, ka Fenerbahčs Žalgiris spēlēja tās pirmās 2 spēles Stambulā. Spēlēt, tāds kāds droši vien reāls spēks samērs ir uz papīra, ka tur pat ir, bet nepietiekami, lai aizķertos. Tu atbrauc uz savām mājām, tu vairs nespēlē 100%, bet uz 110%. Un tā pēdējā spēle arī Jaskevičs teica, ka tas bija principā monētas metiens. Tur tie vai tie. Un, šoreiz nepaveicās, varēja būt tikpat labi arī 5. spēle. Mājas spēja priekšrocības. Vispār domāju, mūsdienu sportā kā tādā. Es nevaru būt tikai par basketbolu. Labi, te mēs redzēsim vēl epizodes no Feneru un Žalgiris spēles. Labi, Eirolīgā, vai varētu mēs teikt tā, ka Eirolīgā tas spēlē lielāko lomu kopumā? Jo, man liekas, ka mūsdienās tā ceļošana vairs nav faktors. Tā nav ceļošana. Bet līdzjutēji tribīnēs, vienā vietā, tas otrā vietā. Tas ir milzīgs faktors. Tad, kad tu Makābi nav sen spēlējuši savu skatītāju priekšā, tur būt iziet laukumā, ka tās tribīnes vēl vairāk tur televīvā tās tribīnes, ka tev spiež uz leju tāds vai... Tāpat Serbija, Stambula. Es teiktu, ka varbūt Žalgirim pat nav tik nospiedoši no tām tribīnēm, tas spiediens, kā ir citās arēnās, bet sajust to enerģiju, kas tur nāk, tas ir kaut kas pilnīgi cita opera, vai spēlē mājās vai izbraukumā. Bet es vienkārši dzirdēju tās frāzes no spēlētājiem, labi, zin kā vieniem tur jāmājas spēles, un tur troksnis labi basītie vēl vai ne uz sodu metieniem tam līdzīgi, bet tev jau tās emocijas iedod arī otrai pusē kaut ko bišķiņ vairāk. Es domāju, tas vairāk, zin kā tās... otrai pusē ir grūti tev saņemties, jo tev visu laiku, kā tev aiziet uz viļņu, viena komanda tev viņas nes uz to vilnu uz priekšu un nelaiž vaļā. Tur, mēs gribam teikt, ka basketbolā līdzjutējs vispār spēlē lielāku lomu. Es neteiktu basketbolā, es domāju, tur NBA gadījumā man šķiet, tur nav starpība, tur hotdog ēd Ņujorkā vai Filadelfijā. Ja mēs skatāmies Eiropā, tomēr tā fanu kultūra, un mēs arī pa futbolu varam runāt tieši tas pats, tā fanu kultūra tomēr ir krietni azartiskāka, un tas ir tas, kas to komandu paceļ no 100% uz 110%. Kaut kur tā fanu kultūra ir azartiskāka, kaut kur tā fanu nekultūra ir azartiskāka. Tā arī ir. Krasa atšķirās vispār Eiropā. Teiksim, tu pasties, tur vecā Eiropā ir viens kaut kāds tur atbalstīšanas stils un kaut kādos Balkānos vai tur... Berlīnas Alba Berlīnas Alba īstenībā tur diezgan tur ir ok. Es teiktu, Madrids Real drīzāk ir komanda, kur tur bet tas pats ir arī futbolā. Viņi tik izlasēti. Viņi atnāk paplaudēt un pie labajām epizodēm, bet vai viņi tā ieslēdzās? Nē, Valencija. Bet atkal pasies, viņi labākā mājas komanda šajā sezonā bija. Viņiem bija vislielākā tā atšķirība. Miers mājās. Kaut kas tur ir. Un pa NBA es atdomu. Viņam bija 18-1 Madrids Real mājās. Regulārkā bija 18-1. Ītunos. Un NBA jau tas, labi, to jau izslēgšanas spēles tur vislabāk parāda. Regulārā sezonā vienkārši ir stipras komandas, ir vājas komandas un stiprās tur vinē gan savā laukumā, gan... tur daudz, kas izšķirās vēl tomēr arī, jo Eirolīgā tev nav, 4 spēles pēc kāds izbraukumā. Un tad ir, tie garie izbraukumi, kur tu jau varbūt esi jau kādu nedēļu, prom tev 5. spēle pēc kārtas, varbūt tās ir kaut kur jau izbraukumā. Un ir sevišķi, ja tā ir kaut kā turpat statistika izvilkt, ja tā ir tās sērijas, izbraukuma sērijas pēdējā spēle, to visbiežāk komandas zaudē. Tāpēc, ka mentāli jau mājās jau es aizbraucu, davai šito nospēlējam autobusā un uz lidost prom un aizmirstam, zin kā. Un tur tā varbūt tās katras spēles tā nozīme arī nav tik liela. Bet, un izslēgšanas spēlēs jau tad cits pavisam. Tā kā mums ir viens mačs vēl palicis tādā ziņā, pirms šiem playoffiem es kaut kā tā cerīgāk skatījos, man likās, kad, tur tās vairākas tās sērijas varbūt varētu līdz 5. spēlei aiziet un vismaz tā cerēja, bet beigās pēc pirmajām 2 man likās, ka te varbūt visas 4 beigsies arī 0-3, tad tu tā nebija, tur tā Valencija, jo Valencija jau tās pirmās 2 bija ļoti sāpīgas. Pašās spēles beigās izlaida. Bet ar visu sēriju. Un pēc tam vēl tas Naidžels Heijs Devijs ieliek to pustālo metienu. Tur pirmo spēli šo zonu nospēlē. Jā, un tā, ka tā likās, ka varbūt, kad viņi būs salauzuši viņus, jo tajā pretinieku laukumā 2 tāds uzvaras izsīd. Nē, tomēr Valencija parādīja, ka nē. Kas mums paliek, tā vienīgā vismaz viena viņš tā 5. spēles sērijā būs. Ja būtu Monako vietā Barcelona, es domāju, ka tā sērija arī būtu interesantāka. Monako, starp citu, tikko Francijas čempionātā
šajā weekendā spēle aizvedīja ar 5 profesionāļiem, un Nedovičs noraidījās. Viņam atkal nemaksā kaut ko? Nē, viņiem maksā, Nu, bet viņiem ir satraumējās. viņiem ir, viņi nevar pieteikt vairāk spēlētājus, līdz ar to viņiem ir 9 spēlētāji vispār tikai šobrīd, jo nav ar visiem, kas aizgāja. Un, tā, ka viņi nedrīkst pieteikt jaunus spēlētājus, tad viņiem jādzīvo ar to, kas ir, un tur traumas ir, un tur taisnība. Tur neļaus treneris spēlējuši būt. Viņam apvarētu, tas Marko Švili var spēlēt. Viņš ir Švili atgriezties, jā. Gladirs, jā. Nu, Kurš komentēja vispār Olimpijakos manāko sēriju? Tur baigā izklāja. Mēs tur sākām, mēs vienu maču, tad tur, man liekas, Kristiāns pieslēdz, tā bija tāda sērija, kas tur viena spēle, mēs ar Kasparu arī tur nokomentējām. Tur bija 3 komentētājiem jārotē, man liekas, pie tā rezultāta starpības. Pēc tam mēs pārslēdzāmies uz to Madridi Hapoelu, bet, es saku, Raims ar Mārtiņu izvilku pilno lozaru. Labi, bet principā, skatoties cauri, visur vairāk, labi, skatāmies, kā Valencija nospēlē, bet visur favorīti iziet tālāk. Likumsakarība. No, kas ir favorīts Valencija Panathinaikos tev dod? Favorīts, es skatos pēc regulārās sezonas, 2-7 ir Valencija. Jā, un tur ir Panathinaikos, kas ir aizstāvošie čempioni. Jā. Pirms 2 gadiem, bet ar 3 reiz lielāku kaut kādu spēlētāju algu, kaut kādu budžetu un vispārējo. Teiksim, tādas zvaigznes, kāds ir Panathinaikosā, viņas tur varētu sadalīt uz visām pārējām komandām, vēl, kā tur pa vienam līderim iedot. Bet principā, kas pietrūks šeit Eirolīgas 4. fināliem? Pusfināla sērijas. Sērija līdz 4 uzvarām. Nē, 3 ir, es domāju, ka 3 ir ok. Es vispār saku, ka to Final Four jāmet ārā un jātaisa kārtīgs turnīrs. To mēs esam iepriekš izrunājuši. Bet vienkārši, ja tev ir Final Four, tu var spēlēt ar līdz 4 uzvarām. Tas ir, pasties, ka Žalgiris varbūt vēl 1 miljonu nopelnīt. Žalgiris nopelnīt, bet es vienalga paliku pie tā, ka 3 sērijas ir optimāli, jo to kaut kā jāspēj sabalansēt kalendāru, bet un es arī kaut kā nedaudz varbūt no tādas romantiskās puses skatos uz to Final Four, un tur mēs atceramies, tur Final Four? Maccabi 2004. gadā, mēs domājam par CSK, kuriem tur budžets bija savulaik tur ar atrāvienu lielāks kā visiem pārējiem, un viņi vinnēja tikai 2 reizes, ja tā skatāmies, tas ir kaut kādā mērā tas Final Four nopelns, bet tagad skatoties šīs sērijas, es gribētu pusfināls, un es gribētu redzēt pilnas pusfināla sērijas, bet tur ir tā problēma, Reka Valencija tikko nedēļas nogalē. Viņi gan beigās, es paskatījos protokolu, tu, man liekas, komentēji, ne? Es vakar komentēju. Jā, jo viņi tur visus uzspēlē par kaut kādām 10 minūtēm. Ļoti līderi maz spēlē, bet tur jau sākumā vispār gribēja to spēli pārcelt. Viņi U20 gribēja jaunos džekus. Un tur jau būtu mūsu tas Tomas Talts, kas ir Valencija. Būtu spēlējis, jo viņi gribēja ar otro komandas, to jauniešu komandu spēlēt tā, ka viņam ACB līga nepārcēla, bet, man liekas, arī tā labāk, ka viņi sadalās minūtes, un neviens nespēlē tur vairāk par 10-12, un vismaz to es arī kaut kā kusties. Es domāju, ja viņiem būtu tā spēle otrdienā, varbūt arī viņi pārcelt. Nelikt, bet viņiem spēlē trešdienā, tā kā ir tās tomēr divas brīvas dienas. Protams, viņi atbrauc, viņiem tad, viņiem bija tās otrā, trešā, viņi mājās arī spēlē, tas arī, jā. Tad viņi atbrauc un... Bet šī ir tā problēma, ka tagad ir regulārā sezonas beigas, ja tev jāieliek vēl iekšā ir komandām sērijas, kā tu spēlēsi, kā tu izspēlēsi tās sērijas? Tev ir 2 spēles nedēļā Eirolīga, pēc tam tev ir nedēļas nogalē jāspēlē vietējais čempionāts. Līga. Bet slēgto līgu tu nevari, jo tas ir pret Eiropas sporta situācijā. Tur ir tiesas process uzreiz. Viņi jau joprojām nav pārstājuši tiesāties FIBA ar Eirolīgu. Viņi vienkārši viņi ir panākuši izlīgumu, bet kas nav tiesisks izlīgums. Ar tiesas palīdzību, bet tas nav tiesisks izlīgums tādā ziņā, ka tur ir pieņems lēmums. Joprojām Eirolīga ir iesūdzēta no FIBA tiesā par to, ka viņi ir uztaisījuši slēgto līgu. Viņiem tāpēc jāuztur Eirokauss Eirolīgai, lai viņus nevarētu saukt par slēgto līgu, un Eirolīga tur ir iedevusi pretprasību atkal pret FIBA. Tur skatās salīdzina ar futbolu, diemžēl. Diemžēl. Manuprāt, arī slēgtā līga būtu labākais. Arī komerciāli labākais risinājums. Tur Superlīga futbolā. Un tur ir 2020. Tikko 23. gada tiesas lēmums par Superlīgu vēl ir arī, starp citu, salīdzinoši jauns. Tā ka, tur nevar tādu slēgto līgu, to Eiropā nevar uztaisīt, jo tas iet par Eiropas sporta garu. Tas ir pret iekļaušanu. Iekļaujošu sabiedrību. Izklausās, kā tā tieši nav kaut kādi valsts vai kaut kādi privāti klubi. Mēs savācamies 20 klubu, uztaisam čempionātu. Piemēram. Nē, tu tā nevari. Tu nevari, tev jāpiedāvā. Tas, kā mēs tagad noīrējam kaut kādu pirtu vēl kaut ko, mēs 8 džeki vai tur kaut kas. Nē, tu nevari, tev jāpiedāvā vēl kādam. Obligāti viņi atnāk, tev viņi jāņem ir, Kas jūs kaut kādu? Iedomīgi esat kaut kādi neiekļaujošie. Šito triku viņi izspēlēs. Jā, kaut kāds... Kādreiz jocīgi liekas tas viss. Bet jūs Final Four romantiķi. Tu esi arī Final Four romantiķis, vai ne? Es sāku mazināties. Sportiskā viedokļa, protams, tas Final Four
tādā ziņā, protams, tur tā viena spēle, pēc tam tā otra un viss, bet to jau es vairāk kā teicu, tur ir tāda veiksmes faktors daudz lielāks. Tur viens metiens daudz ko tur nosaka un, teiksim, ja tu gribi noskaidrot labāko komandu, tad labākā komanda noskaidrosi sērijā. Es būtu tikai par to, ka sērijas spēlē. Es pats ar sevi galvā cīnījies, un es tev pretstatīšu NFL. Viena bet spēle. Katra kārta ir viena spēle. Jā, bet tomēr. Tas, ka tu teici pēc ceturtdienas. Katru ir neizspēlē sezonas laikā. March Madness, teiksim, basketbolā jau tieši tas pats. Tur sāstās, cik tur 64 komandas, zaudē ārā, un kamēr aiziet līdz 4 komandām. Bet te ir tā, ka tev ir sērija, kuru tu izcīnies, un tad tev pļuk 2 spēles. Kaspars jau trenējas to analoģiju par to pļuk jau te vienā no epizodēm. Ne, bet es par to romantiku vispārējo, jūs te arī kā Eirolīgai tomēr, es saku, to īpaši lielāks romantīts pagaidām vēl, laikam sanāk. Pārbaudīsim zināšanas, nelieku viziņas, esmu, neteiksim, sagatavojis, bet jums būs jāatbild, teikt, pareizā secībā. Tad ideja par to, ka cik tātad jums jānosauc secībā no komandas, kas ir visvairāk reiz piedalījusies Final Four. Un uz leju jāsauc katra nākamā. Katram viena iespēja kļūdīties. Es varu sākt pirmais, jā? Droši vien. Madrids Real? Precīzi. Visvairāk. 30 reizes. Es reiz pateikšu, otrā vieta arī ir 30 reizēm, bet par 3 tituliem mazāk ir šajā komandē. Bet kopā... Panathinaikos? Pirmais straiks. Šitien jūs varat ātri sadegt. Jo jāņem vērā, ka šis ir... Kuras tu skaties, kuriem gadiem? Es uzreiz precizēšu. Labi, šo es straiku var noņemt nost. Eiropas čempionu kausa un Eirolīgas Final Four competition. Tas ir ASK tur arī ieskaitīts? Tas ir lielais. Ne, šeit ASK nav ielicis. No kur šis sanāk ir no 66. No 68. gada. Es varu pateikt, pirmo, tas ir Milānas Cimentāli pirmais, kas ir Final Four Early Events. Tad ir tevis nosauktā Madrida. Nē, labi, tur arī Itālijas komandai kādai jābūt, jo Itālija tur... es saku Milāni pat pirmā. Bet, viņi ir, cik ir Milānai reizes? Tas ir Milānas Es pat nevaru izrunāt to nosaukumu, bet viņiem ir viena reize. Sorry? Kur viņi ir? Lielajā sarakstā nav. Madridē 10 vai 11 titulu. Viņiem ar šī viena reize ir, jā. Tur jau viņi nevar būt. Viņi ieskaita reku tālāk pie Milānas Olimpija, kur ir atskaita. Pēc tam ir Olimpija. Milānas Olimpija ir 5, jā. Viņi ieskaita tālāk, šie tev pār nosaukumu māja, tad tev nāk līdz tas viss. Tātad Madridē ir 30 reizes. Madridē ir 30 fināls. Cik ir Patieši otrajā vietā arī 30 Final Four. Trešajā vietā ir 20, ceturtajā 17. No šīm komandām, kas ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pagaid, mums ir 4 jānosauc. Pirmās 7, jums cik tālu jūs tiekat. 7 komandas, piemēram, šobrīd ir aktuāls. Nākamās arī ir aktuāls. Labi, tur ir Spāņa vēl kaut kāda, bet tur nav Barcelona, tur drīzāk ir kaut kāda... Barcelona ir šajā sarakstā, kuras... Labi, bet tur augšā otrajā vietā varētu būt, kas tur bija... Otrā komanda, es pateikšu hintu priekšā, es vienkārši kļūdījos pirms tam. Nav aktuālā Eirolīgas komanda šobrīd. Faktiski, bet uz papīra. Bet šobrīd pastāvoša komanda? Eksistējoša? Viņa eksistē. Viņa, es saku, faktiski, bet praktiski nē. Faktiski eksistē, bet praktiski neeksistē? No Eirolīgas kontekstā. Tad Eirokaus? Nē. Es jums bišķi palīdzēšu, es te bišķi samisējos ar noteikumiem, bet jūs sapratāt. Arī es pajautāju. Jums jāiet cauri. Eirolīgas Final Four dalība reizes. No 60 gadiem es pat ieplānoju. Man vecāki bija tikko ieplānot, laikam, jā. Jā, tad kaut kādiem šitiem te, grieķiem kaut kādiem jābūt. Jūs varat neatcerēt, teiksim tādu. Aris? Nē. Aek? Nē. Pauk? Nē, veču, ka beidz, nesauc visu pēc kārtas. Tālu tas ir. Domā par aktuālajām Final Four. Labi, šobrīd ne aktuālām, bet kopumā, ja tu teiktu, tad... Feners? Feners ir 8. Viņiem 7 reizes tikai. Kurš bija Barsa, kur bija? Jūs domājat plašāk ārpus Eirolīgas robežām šobrīd? Lūdzu. CSK? Yes. Es jums ļaušu turpināt. Es esmu šodien žēl. Vienkārši man negriežās, es nevaru to izrunāt. Tev nesanāk, tie burti neliekās kopā, vai ne? Tikai ASK liekas. Labi, tie ir otrie, jā, tie ir otrie. Tie ir otrie, turpina. Labi, no šī brīža vēlkam līniju turpināt. Tur Serbi vēl bija dominējuši. Serbus neaiztiekam, es jums pateikšu priekšā, Serbus neaiztiekam.
kādu laiku. Turpina saukt trešo. Trešā ir 20 reizēm Final Four 6 tituli, 9 otrās vietas. Viena tituli tad ir Panats. Nē? Panatam ir 7. Tituli. Bet kā tad viņi tad sanāk, ka viņi ir otrie? Nē, tev ir reižu skaits Final Four. No Olimpijakos tas pats ir? Nē. Mums cik straiki jau? Mums jau ir Turpinies, viss Džulais, tie, ka tas līdz 4 komandām iziet cauri. Maccabi? Yes! Fantastiski! Es vispār biju pārsteigts, cik bieži viņi ir Final Four bijuši. Viņam bija zelta laiks. Viņam zelta laiks. 6 tituli, 9 otrās vietas, 1 3 Nevarētu 4. būt vēl viena Itāļa? Tagad nākamā Montepaschi, ir Siena. 17. Nē, Itāļus tu var neaiztikt. Es tev pateikšu priekšā, tu neaiztiec Itāļus kādu laiku. Un neaiztiekat Franči ar tur nav. Franči ar neaiztiekat kādu laiku. Tiem tur 3 reizes ir. Nu, pagad ar Spāņu. Mēs Spāņus esam nosaukuši 2. Madridi, Barcelona, un tur jābūt vēl vienam Spāņam. Jūs nosaucāt vienu. Madridi mēs nosaucām Barcelona arī mēs nosaucām. Tagad Barcelona 4. 17 reizes. Jā, un tad ir vēl vienam Spāņam. Tālāk mums ir nākamās komandas. Ar 14 reizēm Final Four un 13. Pagad, tur ir Spāņu vēl vien? Nē. Nav. Un vācieši tur arī nav? Nē. Grieķi. Kur tur vācieši vispār? Nē, es tā eju cauri, kas tur varētu būt vēl. Nu, tur Adrijas līgas komandas kaut kāds varētu būt. Bet tu teici Serbi, nē? Šīs komandas jūs esat nosaukuši šeit. Pirms tam jau. Nu, tad ir pagaid. Nu, bet nosaukt, tagad izdara tā, ka tā jūs nosaucat pareizā secībā viņus, un tad es ieskaitīšu. Ja jūs nosauksiet nepareizā, tad mēs beidzam. Nu, labi, tu mums esi ieskaitījuši šobrīd Madrida pirmie. Madridi, Cisku, Maccabi un Barcelona. Tas ir 4. Jā, un tagad mums jānosauc 14 un 13 reizes Final Four. Komanda. Mēs Itāliju taču arī nosaucām Milānu. Bet viņi neaiztiek. Un viņš mums teica neaiztikt. Maccabi vēl bija. Maccabi jau ir ieskaitīts. Maccabi jau ir ieskaitīts. Ko viņš vēl teica neaiztikt? Serbus un Itāļus neaiztikt. Serbus un Itāļus neaiztikt. Jā, Grieķos kaut kādos. Bet jums jānosauc pareizi. Grieķi pareizi. Grieķi jau viss nosauc. Nē, bet jums jānosauc pareizi secība. Vienkārši viņi nebija tajā secībā. Man liekas, Olimpijakos tur viņi tik un nevinē. Ne, bet Olimpijakos teica, ka nav. Nē. Tu esi pazaudējis būtību. Tev bija jāsauc no vienas uz nākamo. Uz leju nav. Tev nav jānosauc, kas ir spēlējis Final Four. Olimpijakos. Precīzi. Nu, tad savs nākamo. Nu, Panathinaikos. Nu, precīzi. Labi, ok. Šī tik tā mēs tikām tagad gan līdz kļūdēs jums laidīšu tālāk. Joprojām neaiztiekam Itāļus, neaiztiekam Serbus, neaiztiekam... Jā, ko mēs vēl neaiztiekam? Spāņus aiztiekam? Badalonu? Paga, nešā. Es padomāju. Es jums abiem atdomu vairs vienu kļūdu. Baskonija arī. Šī komanda ir 7 reizes bijusi Final Four, 2 reizes izcīnījis titulu. Baskonija ir? Baskonija ir tituls? Nē, man liekas, viņi tur ir bijuši, bet nav vinējuši. Pagaid 2 tituli. Šai komandai ir 2 tituli. 2 otrās, jo viņi 4 reizes finālā ir bijuši. 7 reizes Final Four. Komanda ar vēstures nosaukumu. Boloņas virtus vēl ir? Jūs vienojaties vienā kopīgā. Itāļus neaiztiek, nu pagā. Nē, nu Spāņi, man liekas. 2 tituli. 2 tituli, 4 fināli. Nav nereiz bijusi 3. vieta, bet ir 3 ceturtās. 7 Final Four. Ja man jāsauc ir gadi. Es arī uz Hoventudu kaut kā liku. Badalonas Hoventudu. Paldies par dalību šajā sacensībās. Feners. Es sāku saukt gadus, tad uzreiz. Jā, Feneram 2 tituli arī ir. Feners ir 7, Baskonija 6, Anadolu 5 tālāk, un tad ir Milāns Olimpija un Boloņas virtus, un tad sākās Itāļa, Serbi, un tad tur vispār tur mīkslas pamatīgs. Nu labi, lieliem dūžiem kaut kā mēs izgājām cauri. Kaut kā mēs izgājām cauri. Viegli neiet, jā, šī. Nu, neiet. Uz Eirolīgas čempioniem kaut kā labāk gāja īstenībā. Es tur gājāt ar Kristianu kopā. Nu, tu arī paņēmi šeit tā drosmīgi no 60. gadiem. Nu, bet, protams, kā jūs ar basketbolam sakot līdzi jau no... Jau kopš 60. Jau kopš 60. gadiem, 60. Labi, uzliekam nākamo grafiku. Lūdzu, tā kā mēs jau turpinam ar Eirolīgas sadaļu pavisam nedaudz, un šitam gan nevarēs pavisam nedaudz. Tā, Raimond, lūdzu izstāst, ko mēs šeit redzam. Jo šis ir tas, ko tu esi izredzis ārā un salicis uz papīra. Nu, es saku, šī ir ģenerāla menedžera slīpsvītra galvenā trenera labākā sezonas labākā snieguma balva.
Pēc tā mēs nosakam arī ģenerālmenedžeru labāko, savā prātā. Un, pēc būtības jau lielākai, klubiem es ir īstenībā tieši gribēju prasīt, kurš ir gada treneris. Pedro Martīnes ir iedots. Ir jau iedots, bet jūs prāt? Pedro Martīnes. Kāpēc? Otrā vieta, mēs paskatāmies kaut vai šeit. Viņi ir vislētāk nopirkuši vienu uzvaru vidēji ar savu spēlētāju payroll. Viņiem ir arī pagājušā gada Eirokaus komanda, tātad pirmais atgriešanās gads Eirolīgā. Un plus vēl tas basīts, kā Valencia spēlē, man liekas, cepurnos, arī cik kvalitatīvi tagad ceturtfinālā viņi izstās. Viņi pat paņem trešajā spēlē uztais vēl kaut kādas izmaiņas, uzliek kaut kādu pārsteigumu ar aizsardzības sistēmām pamatam, Pedro Martīnes sev ir parādījis. Bet labi, īsumā tā kā Eirolīga dod jau ir paziņojis galvenā labākā treneru balvu, taču ir dodam, ka labākā GM balvu. Sanāk Pauļus Jankunas. Jā. Vai arī Valencija. Bet es domāju, mēs jau te runājam par to. Tur vienādi. Bet Valencija vairāk. Valencija par 2 uzvarām vairāk, tad iedodam Valencijai kā balvu šeit īstenībā. Jā, jau Masuls īstenībā, es domāju, būtu otrais kandidāts uz treneri, jā. Treneri jau 2 komandas, kas tiešām pārsniedz savus tādas ekspektācijas pirms sezonas. Te ir atkal Anadolu Efes. Mēs jau te kaut kad arī te runājām par to, ka pirms sezonas noteikti gan pēc tā budžeta, gan pēc tiem spēlētājiem un viss, kad viņiem tur playoff, teiksim, kalibra komanda un viss. Final Four, pat teikt, kalibra komanda. Pie veiksmes Final Four, bet vislielākie underperformētāji šajā sezonā. Mazāk uzvaras tikai Asvel bija. Bet Asvels viņi pat nesasniedz algu grīdu. Payroll viņiem ir 4,5 miljoni. Cik ir grīda? Tur 5 komats kaut kas tur bija vajadzīgs. Un 5,2 vai neatceros no galvas. Bet viņi ir atrāvieni, ir švakākais. Viņiem ir visai tur problēmas. Jā, un viņiem tāpēc arī uzlika Eirolīgas sodu un pieņemsim 4 komandas samaksāja to saucamo luxury tax, kur mēs tur ar Gunteru tieši pirms tam runājām. Vidēji viena komanda nopelnīja 62,000 kaut kas tāds no tiem luxury tax pārkāpējiem. Un Asvels, kuriem tas visvairāk noderētu, arī bija vienīgā komanda, kas to nesaņem, jo viņi nav sasnieguši to minimumu. Bet pārējās 15 komandas tad sanāk attiecīgi saņem. Esi nabaks, tad paliec nabaks. Nekādas palīdzības. Viņš vairāk būtu pacentušies. Bet Anadolu Efes ir viena no tiem, kas nomaksāja. Tad tur vēl bija, protams, Panathinaikos visvairāk. Panathinaikos trīnīt nomaksāja luxury taxā. Monako budžets ir 14 miljoni. Payrolls, algu spēlētāja algas tās. Algu budžets 14 miljoni. Viņiem... bet Monako arī ir, es teiktu, Final Four cienīgs rosters. Bija pirms sezonas sākuma. Spanuls vēl kā treneris, bet tur jau sākās tās problēmas. Tam komandas īpašniekam nav tā, ka viņam nebūtu naudas. Viņam naudas pietiek. Nē, viņš arī gribēja dalīties. Viņam iesaldēja konts. Ukraiņa panāca, ka viņam iesaldēja konts, un viņš vienkārši fiziski nevarēja samaksāt, tāpēc tā Monako principālitīvi viņi pārņēma operēt to klubu, samaksāja algas viņa vietā, un man nebūtu vispār ne mazākā pārsteiguma, ja viņš īstenībā tās algas samaksāja ar kādiem citiem kontiem kaut kā citādāk. Vienkārši iekrita nauda kontā. Jā, jo varēja redzēt pēdējā translācijā no play-in turnīra, kas notika pie viņiem, ka viņš priecājās ģērbtuvē, bija ar viņiem visiem draudzīgs, bija viņš tur joprojām, ir tik ļoti klātesošs. Tēvs klāt, viss kārtībā. Plus vēl arī Monako princis jau bija izteicies arī sezonas laikā, ka tai komandai esot ieinteresēti vairāk citu cilvēku, kas ir pircēji. Jautājums, vai tie ir reāli cilvēki, kas būtu gatavi to komandu tagad starpzonā pārņemt, vai tomēr tas esošais īpašnieks būs atradis kādu savu draugu, kam to komandu pārrakstīt un joprojām turpinās tērēt, jo naudas viņam tur ir. Viņš galīgi nevar sūdzēties. Tagad gan, tikt kā tai naudai klāt, tas tur ir nedaudz sarežģītāk. Labi, bet ja mēs atdodam, labākais GMs ir viens, bet sudīgākais GMs. Vai tur jālaiks čārs? Tagad būs jauns. Anadolu Efes ir nomainījuši, tagad ir jauns GMs. Bet Panathinaikos blakus jau arī nav nekāda. Viņiem vēl ir jātiek tālāk, tas ir viens, viņi tagad nebija arī sešniekā. Viņiem ir jātiek četrniekā tagad. Viņiem tagad ir četrniekā jātiek, bet, teiksim, ar viņu algu budžets viņi vēl jāatcerās, ka parakstīja miljoni. Viņi vēl parakstīja taču klāt Nigel Hayes Davies, kurš vienu spēli precīzi nospēlējis no savas pievienošanās otro ceturtfināla sērijas spēli. Viņi tur ir lielākā, patiesībā tas, ko mēs Panathinaikos arī tajā sērijā varam redzēt, ka Panathinaikos lielākā problēma ir motivācija un vēlme spēlēt. Tā, ka viņi iziet ārā, piemēram, Valencijas pirmā spēle, viņi iziet pirmās 5 minūtes, viņi notur to intensitāti aizsardzībā, viņi spēlē tādu
tādu aizsardzību, kādu neesam redzējuši visu sezonu viņam daram, bet viņam pietiek tā emocionālā jauta un noturēt 5 minūtes, un viņi atkal nosēžās. Un tas pats bija tagad sērijas 4. spēlē, vai tas bija 3. Viņi iziet, viņi atkal ir gatavi, viņi mauc, un tu zini, ka viņi nosēdīsies atkal, un atkal palaidīsies, un atkal pie problēmām sāks meklēt vienkāršāks risinājums, kas atkal īstajā sērijā neiet cauri. Tur ir tas Ergina Atamana jautājums, manuprāt, visaktuālākais. Ok, noslēdzot Eirolīgas tēmu, jums abiem jāpasaka čempions. Lai mēs jau laiks varam sākt pēc tam bakstīties. Nē, šobrīd jau Olimpiakos, bet mums jau jāsagaida, kā noslēgsies tā sērija un kā saliksies Final Four pāri pusfinālu. Bet, to mēs varētu nākošajam vispār. Mēs jau zinām. Mēs zinām, kas ies uz ko ārā. Tā, Final Four mums ir Olimpiakos Fenerbahče, viens pārs. Reāls gaida Spāņus vai Grieķus pretī. Es staigāšu pa plānu ledu un es teikšu Valenciju. Tad komandas, kur vēl pat nav. Visas balvas atdodiet viņiem. Labāko koeficientu vienkārši. Jā, riskē pēc filmas programmas. Tad varētu saskaitīt beigās to payroll ar visu izslēgšanas spēju komplektu un visu tad Valencija iztīsies vēl iespējīgāk. Man ir kaut kāda... Bet viņiem maksā pa mēnešiem līdz galam. Tur nav tā, ka tev ir regulārā sezona un tad tev play-offs. Brīvi jāspēlē tās spēles viņiem. Tā kā nopietni? Sanāk, tu 3-0 vinnēji visu. Es darbiņu izdarīju. Tagad tev ir 5. spēle, tad sanāk... Ir teikt, tev samazinās vienkārši taksi par to spēli. Tev ir alga. Kā Ziemeļamerikā jau ir kā, tev ir regulārā sezonas alga un tad ir play-offs. Nē, tev ir alga pa mēnešiem, tev maksāt vienojas pa sezonu. Tas jau bija tā kā te stāst agrāk Latvijas LBL, ka bija jābeidz sezona konkrētā datumā. Tie nav stāsts, tas ir realitāte. Vajadzēja maijā noslēgt regulāro sezonu, vajadzēja ieturpināt play-offu, lai nebūtu jūnija alga jāmaksā. Tas ir reāli. Tad atkal mēs varam tagad vinēt 2-0, beidzam maijā. Moška mēs to otro zaudējam, un tad 3. jūnijā ir tā 3. mačs, un ieslēdzās jau jūnija jau. Tas ir mēnesis. Ne, bet tas ir tā ir realitāte, kāda bija. Es nezinu, vai vēl joprojām, bet tāda kādreiz bija. Tāpēc kalendārs, ja jūs paskatīsieties, tur 10 gadus atpakaļ, kalendārs vienmēr noslēdzās kaut vai 31. bet mājā. Bet LBL taču ir tā bišķi īsāko pat tā sezona izskatās. Tagad 3 sērijas fināls. Lai hokejam neņemt skatītājs nost. Viss kārtībā, respekt par šādu cēlsirdīgu gāju. Es apcitu kādreiz jau, tas man liekas pareizi, jo kādreiz jau tā bija standarta lieta, ka finālsērija gāja pasaules čempionu paralēli. Vēlams arī vienlaikus spēlē. Un pat bija arī tādas reizes, ka tā ļoti labi bija kalendārs salikts. Tas vienmēr ir. Paši basketbolisti nospēlē un brauc mājās skatīties hokeju. Ātrāk jānospēlē bez overtime. Labi, lecam nos no Eirolīgas. Paldies Eirolīgai par šo skaisto sezonu. Vēl jau par sezonu, protams, ir priekšā, bet mums ir izslēgšanas spēļu pēdējās cīņas. Tās mēs pēc tam vēl apskatīsimies, kad un kas mums ir jāskatās. Bet labi, ieslēdzam iekšā NBA pasaulē uz brītiņu. Un par NBA. Vai tā komanda, kas ātrāk tiek līdz konferences finālam, arī ir galvenie kandidāti cīņā uz titulu? New Yorkas Knicks jau ir spēlējuši līdz konferences finālam. New Yorkas Knicks, Philadelphia 76ers bez variantiem. 4 spēles, 4 uzvaras. Viens no tādām pārliecinošākiem sniegumiem, manuprāt, šobrīd izslēgšanas spēlēs ir tieši New Yorkai. Viņiem varbūt tajā pirmajā sērijā pret Atlantu, ja viņi tur 2 spēles zaudēja, bet man liekas, ka viņi 6. spēli viņus sagrāva, kad tev sērijai pielika punktus, kur arī bija kaut kādi pat 40 pārpunkti, tur kaut kāda starpība vienu brīdi. Un kopš tā viņi tā kā nav atlaiduši. Viņi šito sēriju arī iesāk ar 137 pret 98, manuprāt, pret Philadelphia 76ers. Principā, kā saka, iedeva tā pa mutu pirmajā mačā, ka tā arī neatjēdzās īsti Philadelphia. Un, vārdi tiešām uzmet. Tad Embiids tur nespēlēja, tur viņam atkal kaut kāds savainojums, redzam, kā viņš te kustās arī tajā 4. spēlē. Galīgi viņš nebija, teiksim, tādā savā labākā formā, un tā 4. spēle, vienos vārtos. Viņš jau savu darbiņu izdarīja, Boston izslēdz. Boston izslēdz, un kas, teiksim, tāds varbūt tās, varbūt kaut kādā ziņā pabojāja arī tālākās izslēgšanas spēles. Domāju, New York, Boston būtu krietni, teiksim, no visādi viedokļa, teiksim, tāda interesantā gan sportiski, gan arī tribīnēs, jo, šitā spēle 4. jau Filadelfijā, kā viņi saucās mums, Xfinity arēna, kur jau tādā, tautā jau tur Amerikā viņi sauc pa Madison Square Garden South, tā kā tur bija, beigās jau otrā puslaikā vairāk varēja dzirdēt New Yorkas līdzjutējus nekā
nekā Filadelfijas, un ļoti tuvu, ja tur pāris stundu brauciens, laikam ir 2 vai 3 stundas. Lētāks biļets, lai redzētu savu Lētāks komandu. biļets, un tur jau bija tā, ka Embiids pirms sērijas jau teica, lai, kad laikam tā ir kaut kāda lieta bijusi, citus gadus kaut kāds, ka tie Filadelfijas līdzjutēji tos savus season tickets kaut kur, caur kādām platformām nopārdo ņujorkiešiem. Viņš jau teica, ja jums ir problēmas ar naudu, es jums tā kā varu palīdzēt, bet nepārdodat tās biļetes tiem ņujorkiešiem. Un mēs sakām, ka tur hotdogu ēst, vai ne? Un Jā. Līdz tā faktors nav, tur teiksim, bija tā atmosfēra bija tāda uz Ņujorkas pusi vairāk. Viņi tur rekords uzstādīja 11. ceturtdaļā 25 visā spēlē iemeta 25 no 44. Tā kā, tas procents ieņem jau 3 punktnieks. Jā, Ņujorka. Tā kā bija uz pilniem augļiem. Viņiem būs labs laiks sagatavoties, bet vai viņi galvenie pretendenti? Man liekas, galvenie pretendenti vēl ar vienu nāk no rietumiem. Rietumiem, tātad, ko mēs skatāmies Oklahomā? Oklahoma. Viņi 3-0 vadībā sērijā, Minnesota San Antonio 2-2 šobrīd. Es saku, es pirms playoffiem, kad man cilvēki paprasīja, kas ir mans favorīts, man bija Detroits Pistons. Cilvēki man uzreiz pārmet, ka tur pārāk jauneklīgs sastāvs esot bez pieredzes. Jau par Redvings domā, kad izvēlēs. Jā, es saprotu, man Detroits tuvu sirdī. Detroita viņa ir jauns sastāvs, viņam tādā ziņā tas jaudīgs sastāvs. Es gandrīz trieku ķēri pirmajā kārtā, pie 4-3, ka tur viņam knapi izlīt beigās. Jā, viņi jau mocījās, viņi iemest nevar. Tā bija tāda vispār tāda, salīdzinoši neglīta tāda sērija. Neviena otra komanda īsti nevar iemest. Ņujorkai jau labāk būtu Cleveland. Īstenībā, man liekas, šonakt. Tā kā mēs ierakstām pirmdienas vakarā. Tā epizode iznāks, jau, man liekas, būs jau skaidrs. Tas jau būs 4. spēle nospēlēta. Detroit, Cleveland vai Cleveland izdosies tur izlīdzināt to sēriju. Jo Ņujorkai tas ir diezgan nozīmīgi. Ja Detroit iziet ārā, tad Detroitai savu laukumu priekšrocības. Tur konferences finālos, ja Cleveland, tad Ņujorkai ir pat savu laukumu priekšrocības. Tā kā viņiem tur jājūt līdzi ar Clevelands Cavaliers komandai. Man liekas, ka Ņujorka vienkārši dziļāks sastāvs. Viņiem tagad arī, principā arī šito sēriju Soģijs Anunobi izkrits ārā ir, jo tā sērija ilgāk pavilksies Detroit Cleveland, ja viņi līdz kaut kādai 6. 7. spēlē aiziet, tad Ņujorkai lielāka šansī, ka tas Anunobi atnāk atpakaļ, kurš playoffos ļoti labi spēlē. Gan uzbrukumā tur ar fantastiskiem procentiem met, gan viņš tāds, tā kā Šveicis nav aizsardzībā, visus var sekt un tas ļoti jaudīgs spēlētājs. Bet no rietumos vakarnāk Minnesota izlīdzināja sēriju. 2-2 sērijā pret San Antonio. Spēles, neatceros, kaut kādā 11. minūtē tika izraidīts Viktors Vembaņama. Pārklāts sitienu pretiniekam pa seju ar elkoni. Kā tu saucās, tas flagrant two, 2. līmeņa tā nesportiskā piezīme noraidījums. Un jautājums ir, vai viņš piedalīsies 5. spēlē. Viņam visas iespējas ir, kad var arī pat tādu pārkāpumu iedot diskvalifikāciju uz vienu maču, varbūt pat uz ne tikai vienu. Tā kā tas var būt tāds pagrieziens sērijā. Jo es jau gaidu to... Draymond Green variants, jā. Tāds Draymond Green vai Rona Artest, kā viņam pēc Meta World Peace, ja tur tāda kaut kāda... Man liekas, labi, viņš atpakaļ. Atkal Artests, jā? Tur jau bija vēl panda kaut kāda. kāda. Citiem. Visādi. Jo, Es biju aizmirsis jau viņu īsto vārdu. Labi, vienkārši labi, Embaņām, tas tomēr ir šobrīd tāds cita līmeņa, teiksim, tas, star powers viņam. Varbūt viņi tur uz tā rēķina, viņi bišķiņ, un tas nebija tāds super... ļoti rupšs tāds, bet atkārtojumā var redzēt. Viņš apmēram redzēja, ko viņš dara. Viņš tur bija starp 2 spēlētājiem, viņš tā pastījās, viņš atvēzējās un trāpīja to elkonu tur pa kaklu, pa zodu. Ja. Pretiniekam tur tāda savainojuma nebija, bet tas bija neapšaubām tā kā izraidīts no tās spēles. Jā, Oklahoma City tur būs, domāju, arī uz viņiem jāpagaida bišķiņ. Viņi, domāju, 4-0 vinnēs tos Lakers, bet tas, ja izies San Antonio ārā, tas būs baigais. Un atcerēsimies, ka regulārā sezonā viņi 3-1 San Antonio vinnēja Oklahoma. Tā kā tur būs interesanti, ja tā viss izvērtīsies. Tad atkal favorīti vienā pusē, otrā pusē. Jau nevar sanākt. Bostonā jau netik tālāk. Philadelphia izsēdz. Jā, tad nevar sanākt tā. Labi, bet anyway, New York ātri iziet cauri. Tad iziet cauri pāriem Detroit, Cleveland, kas iet tālāk? Es liekas Cleveland. Tikai tāpēc, ka es teicu Detroit. Tāpēc, ka es vakardienas spēli redzēju. Man kaut kā nelikās kopā tas 0-2 Clevelandai ar tādu spēli sērijā. Kurš pēc New York iet konferences finālā? Grūti sakt tā otrā tā. Es gribētu arī Cleveland. Es gribētu tomēr redzēt tādu bišķi atklātāku to basketbolu tādu, jo tāda Detroita
viņi tāda pasmaga tāda spēlē. Un... Nē, viss maindoms. Es saku Detroit. Detroit, New York īstenībā. Detroit un New York. Tas ir vajadzīgs. Tā kā vecie laiki tur bad boys pret, principā, divas tādas bad boys. Ja, teiksim, tādi bad boys Basketbolam tas nāks tikai par labi. Jā. Es domāju, ka tas kaut kāds, teiksim, tie 90. gadi, 2000. gadi, tas sākums, 90. gadu vidus, pat sākums īstenībā 90. Tur tie 93, 94, 95, ka tur visi tie Patriks Jungs, Johns Starks, Oakley's, New York atkal. Detroitā tur bija... Detroit gan tad bija pasaules viena no lielajām metropoliem. Tagad tur te pilsētā tā mazliet grūtāk iet. Tā kā lai iet Detroit, tas būs tāds atgriešanās tādā vēsturē. Tāda vecā kaut kāda tāda NBA tāda pret varbūt tāda jau jauno, ka OKC jau tomēr ir viena no tādām jaunākajām frančīzēm. Kas ir tā kā pārsaukt un tā kā pret jaunu arī šobrīd pēc tāda sastāva. Tur tiešām 20 gadnieks skrien. Tāpat kā San Antonio. Tā ir atkal tā nākotne. Es domāju, nav jēga prasīt par Oklahoma un Lakers sērijas iznākumiem. Paldies par uzmanību. Nebūs nekāds OKC, UFC. Nebūs. Es domāju, arī ja viņas ar Lakers ar veselu sastāvu, ja viņiem būtu visi, es viņiem tur iedotu vienu, varbūt uzvaru, tajā sērijā. Teiksim, kaut kāda tur baigā spēle. Vai viņiem bija jābūt konferences pusfinālā? Ko viņi Houston vinēja, Jā, 4-2. Labi, Houston tur arī tāda pusklipa bija īstenībā tajā sērijā. Tajā pusē daudz bija pusdzīvi tajā sērijā. Ne sērijā, bet sērijās. Citi pieteicās dalības pēc. Houston kā, viņi bez Stevena Adams, kas viņiem bija tas viens no, kur viņiem regulārā sezonā bija labākā komanda uz tiem second chance punktiem, uz cīņu pie pretinieku groza, tāda ļoti fiziski liela, un tas Adams bija labākais līgā tajā rādītājā. Viņš nebija. Tad jau kaut kāda zināmā mērā savu identitāti zaudē. Pie tāda nemetoša sastāva, kāds Houstonai bija, viņi tikai vienu spēli nospēlēja Kevins Durants. Ja, kā, viņš arī nebija uz 100%. Arī nebija uz 100%, tāpēc arī tikai vienu maču nospēlēja, jo pirms tās sērijas likās, es prognozēju, ka viņi vinnēs, jo tie Lakers bija galīgi, tā kā, kā saka, apdauzīti, ja tur palicis tikai LeBrons James, ja, kurš bija trešais rezultīvākais spēlētājs komandā, ja, regulārā sezonā. Bet, tomēr es 40 plus gadu vecumā vēl izvilku vismaz pirmo kārtu. Kas interesanti, pirms tās sērijas bija, ka LeBronam Jamesam ir playoffos tur tuvu divreiz vairāk gūti punktu vienam pašam nekā visiem Oklahoma City Thunder komandas spēlētājiem kopā. Tā kā viņa tā pieredze, tā bagāža, ar kādu viņš iet to... 124, sezonas, 23, 24? Jā, 23, man liekas, jā. Tur jau grūti saskaitīt, jā. Kosmos. Viņš vēl? Padomā, ka praktiski cik cilvēki vienā darbietā nostrādā 23 ir, kas nostrādā, bet viņš vienā industrijā nodarbojas 23 gadus. Spotlightā. Jā. Es domāju, ka viņš spēlēs, jo man liekas, ka tad, kad viņš izdomās, ka viņš vairs nespēlēs, viņš tomēr to tūras gadu vēl uztaisīs. Vēl nav izziņots. Jā, atved tūru. Jā, mazais princis vairākas reizes varbūt. I'm not leaving. Jā. Es nezinu, man kaut kā nepamat sajūt, ka tur tie austrumi šobrīd tā bišķiņa apmāna mums to acu testu ar tām spēlēm, ka liekas, ka tur austrumos tur baigi aizraujoši tur New York iet pāri. Aizies finālā un beigās būs 4-0. Un tad tu pasies, ka pretī tev ir Oklahoma un tāpat Minnesotas San Antonio sērija šobrīd arī ļoti interesanti, bet man tā liekas, ka Oklahoma tomēr ir esošajā sastāvā tā, ka viņam izdevās vēl noturēt. Viņi tur... Bold prediction ir Oklahoma, bold prediction, bet Oklahoma čempions. Man, jā. Tas vieglākais, jā, tāds. Vai es lieku arī, bet man San Antonio no sākuma jāsaka, ka viņam jātiek pār Minnesotai, kas man liekas, ka arī nebūs, jo tā Minnesota izskatās tik ļoti nobriedusi kaut ko parādīt šogad tādu lielu, jā, un viņi redz, ka tie kas viņiem tur, pretinieki, kas tur nāk, ka viņi ir apēdami. Viņi, man liekas, 2 gadus pēc kārtas jau bija tajā rietumu finālā. Tā kā viņiem tas nav jauna teritorija, San Antonio tā jauna teritorija, kur viņš šobrīd ir. Jā, un atceramies, ka San Antonio pirms sezonas cilvēki pat playoff īsti neparedzēja. Tas arī fakts. Viņi ir uzlikuši krietni augstāk nekā viņiem tā kā uz papīra tik plānots. Ok. Ejam tālāk. Vēl viena mums ir graficiņa sagatavot. Uzmetīsim acis tūlītās Must See TV šajā nedēļā. Īstenībā ir tā sarežģīts, jo te tās pauzītes lec pa vidu iekšā, kā Eirolīga ir izšķirošā spēle. 13. Kas ir TBD?
Ja būs 7. spēle. Ja būs 7. spēle NBA, bet tur ir jautājums, ko viņi izdomās, jo parasti... Nu agrā spēle pirms konferenču fināliem, vai ne? Jo konferenču fināli jau vairs nav agrās. Tur jau ir problēma tā, ka tā 7. spēle ir rietumu konferencē, un tas viņiem nozīmē... Es pateikšu priekšā par svētdienu. Svētdien sanāk tā, ka ir Cleveland Cavaliers Detroit Pistons viens variants, 7. spēle, un otrs ir Minnesota San Antonio. Īstenībā jau abas divas ir teorētiski, kas varētu aiziet tik tālu. Teorētiski, jā. Uz papīra vismaz. Un tad sanāk pirmdienā ir vēl Lakers City. Nē, tas nebūs. Tie beigsies tagad šonakt vai kad viņiem tā. Sestdien arī Oklahoma, Los Angeles, tur arī nekas nebūs. Tur nav variantu tam pasākumam notikt. Līdz ar to svētdien ir jācer uz Cavaliers Pistons sērijas 7. spēlēm vai arī Timberwolves Spurs. Bet labi, viena spēle skaidrs, ka mēs Eirolīgu izcēlām jau iepriekš Valencija, Panathinaikos, tur tā kā nav jautājuma CTV, trešdienas vakars, 10 vakarā aiziet. Bet ir vēl viena spēle, ko Gundars Jonāts šodien īpaši izcēla. Īpaši vienkārši. Gan īpaši tu spāņu fanāts. ACB līga 14. maijs, dienu vēlāk. Drusciņā arī vēlāk, ja mēs pulkstenī skatāmies, bet Baskonija pret Mursiju. Jo man liekas, šitā nedēļa ir tā saudabīgi, tur ir vairākas ACB spēles, tur trešdienā, ceturtdienā, grūti pateikt, kāpēc, bet ir kaut kā šī nedēļa tāda. Viņam ir tāda garās, jā, tās. Vienkārši domāju, Rodions pret savu bijušo komandu un pret bijušo Latvijas. Komentēs, jā, tāpēc es gribu, lai... Viņš grib auditoriju. Es tagad godīgi nezinu, vai man šī... Bet īstenībā sabēdājās, ACB līgā šogad ļoti labs play-offs varētu būt. Jā. Ļoti neparedzams. Tā kā tas basīts jau mums te turpināsies, tā Eirolīga beigsies. Basīts jau parasti jūlijam iet. Jā, un tad ACB līga principā varēs pārņemt to, kā saka, stafeti līdz ja turpat līdz Jāņiem var aiziet paralēli, principā NBA fināli un ACB fināli jūnijas, un tā kā basketbols būs, un tur noteikti arī tās sērijas tur varētu būt tāds garāks. Un... Cik mums kandidāturas tituli ir? Spānijā? Es teiktu, ka neviena nav tāda izceļama. Tā nebija pareizā atbilde. Mūžīgais kandidāts ir Madrids Real numur 1. Tur, man liekas, Valencija šobrīd ir 3. vietā turnīra tabulā. Mursija ir 2, bet Mursijai tas jau ir atkal tāds... Barcelonai kaut kas ar Čavi jāpaņem arī ir šogad. Jā, jo citādi bēdīgi viņiem. Jā. It kā izmet to Peņeroju, kurš sezonas otro pusi ar Partizānu tur kaut kāds 7 vai 8 kaut ko uztaisīja. Redzēt, ka viņiem Madrids līgā tur uztaisīja. Un Čavi atkal netika no play-inā ārā. Bet ACB nav nekāds play-ins, nav nekāda tam līdzīgi. Tev ir 8 komandas no 8. Jā. Tiek play-offā. Visi ļoti vienkārši un saprotam. Man tādā ziņā ļoti, tāds ļoti viņam arī kausas izcīņā loģiski. Ja tev pirmais aplis beidzas, tu zini 8 labākās spēlēs Karaļkausā. Un tā tu kvalificēs, solīdi, pieklājīgi. Jā, tur nav jālauz, tur nav kaut kādai papildu izglītībai jābūt, lai izsakot līdzi, kas notiek. Mūža izglītībai. Jā. Ok, Masī TV, 3 datums. Es ceru, ka vēl NBA mēs varēsim labā laikā. Divas sērijas ir, kas var līdz turienī aiziet, jo pēc tam jau viss sākot ar konferences fināliem, agrās, priekš mums tās agrās spēles nebūs. Tur jau ir nakts vidus pēc tam. Tur ir naudiņa tajā okeāna pusē, tiek jau smelta kopā. Tā kā tālu. Labi, kungi, laiks ir nepielūdzams. Es domāju, ka mēs kaut kādu stundī noteikti dzenam bazaru. Tātad, 3 spēles, kurām mēs ceram sekot līdz tā pēdējā, mēs vēl sapratīsim, kas ir tā īstā. Mēs nākamreiz tiekamies, mēs vēl nezinām, kad sekot līdz. Varbūt pirms Final Four. Varbūt pirms Final Four. Final Four datumi? 22. ir pusfināli un 24. ir fināls. Ja, tā kā tur ir tikai 3 spēles, ja tieks varbūt palaiž garām. Next-gen spēlēs. Jā, starp citu, bet jautājums, vai tas varbūt tu pat labāk zini, vai mēs to rādīsim vai ne? Nerādīsim. Es nezinu. Varbūt, ka nākamreiz tiksimies, tad jau noteikti zināsim. Mēs neko nepalaidīsim garām, pirms Final Four mums ir jātiekas. Jā. Jāuztais prognozes. Būs nokāps kalnā, kāpēc cerams. Nežģien pagājušo, kad Žalgiris vinēja, ne? Es nejaucu. Tagad met Raimonds zem tanki. Es arī sev metu zem tanki. Mēs varējām tikai atvadīties, jau viss atbildes pareizs atbildēts. Viņš jau sāk kaut ko. Raimonds Zepes, Gundars Jonāns kopā ar jums šajā reizē. Arī Toms Pramnieks. Tiekamies pirms Final Four. Diezgan stabili. Čau. Viss labi. Tā.